Sveicināti! Šodien taps recepte vista ar ananāsiem un cēnēm ķīniešu gaumē. Tātad sagatavojam pannu. Ielajam eļļu. Pievienojam sagrieztus sīpolus. Griežam papriku kubiņos. Sagriežam arī šampiņonus kubiciņos. Sagriežam vistas fileju gabaliņos. Pievienojam kajenas piparus, bet atceramies, ka viņi ir ļoti asi, tāpēc pievienojam pašu teikarotes galiņu. Un pēc tam pēc garšas, asas garšas cienītāji var pievienot, protams, vairāk. Un pievienojam divas ēdam karotes tomātu pastas. Un pievienojam konservētas ananāsu šķēlītes. Sagrieztas kubiņos. Ir tapis garšīgais ēdiens,